Re! Viss ēters ir te! Lielās mūzikas balvas svinīgā ceremonija Latvijas Nacionālajā operā pulcēja kultūras jomas un klasiskās mūzikas spilgtākās personības, kā arī valsts augstākās amatpersonas. Ukrainas traģisko notikumu kontekstā iecerētais ceremonijas norises scenārijs tika mainīts, un mūziķu godināšana notika atturīgā gaisotnē. Kā pirmie tradicionālo Armanda Jēkabsona sudraba statuēti par mūžu ieguldījumu saņēma diriģents Imants Resnis un dziedātājs Samsons Izjumovs. Tas ir pagodinājums, protams. Un, nu, laiks mums ir tāds, kāds viņš ir. Ticība un mīlestība. Dzimtenes mīlestība. Tā ir tā, kas uzvarēs gan Ukrainā, gan mūsos pašos. Saņemot Latvijas augstāko apbalvojumu par sasniegumiem mūzikā, līdzās pateicības vārdiem daudz nosodīja notiekošo Ukrainā, kā arī uzsvēra mūzikas īpašo lomu šajā grūtajā laikā. Periods bija noteikti sarežģīts un daudzējādā ziņā, gan arī viss šī attālinātā dzīve, kas bija pagājušo gadu pirmā puse. Es domāju, tas katram uzlika tādus citus uzdevumus. Tā kā, ja tas arī tiek šādi novērtēts, galā tas noteikti ir ļoti patīkami. Paldies visiem! Mūzika ir kaut kas augstāk par valodu. Mūzika mūs vieno, mūzika ar mums rezonē. Mēs varam tiešām ar mūziku dziedēt, ar mūziku mācīt. Mēs visu varam izdarīt ar mūziku, un es domāju, ka tas ir ļoti nepieciešams šajā laikā, kas mums arī visu vieno. Nominācijā gada komponists balvu saņēma Jēkabs Jančevskis. Par gada jauno mākslinieku žūrija atzina dziedātāju Edgaru Ošleju. Balvas ieguva arī Rīgas Doma kora skolas jauktais kors un diriģents Jurģis Cābulis, kā arī Sonore Vaits un Operets teātrs. Lielo mūzikas balvu par izcilu interpretāciju ieguva kameroorķestrs Simfonietta Rīga un diriģents Normunds Šnē. Es negribu spēlēt rekvēmus un bādu dziesmas, bet tieši otrā, tāpat kā dzīvē ir krāsas no melnās līdz baltajā, visu spektru pa vidu. Es apsolu, ka mēs arī tādu mūziku spēlēsim un atskaņosim, kurā ir tā kā dzīve, ir visas šīs emocijas, visas pārdomas, visas sajūtas. Es ceru, ka tas var palīdzēt. Lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremonijā klāt bija arī Līga Gaigala un Armands Rudzītis no Latvijas televīzijas.